Svētku noskaņā ar atkal redzēšanās prieku aizvadīta 7. Starpnovadu sporta spēles senioriem. Šoreiz organizatoru lomā pērnā gada uzvarētāji dzelzavieši, kuri izdomu un radošais gars pasākumam piešķīris pavisam amizantu un humorpilnu garu. Ja mēs atcerēsimies viņu jaunību, tad kolhoz laikus, ja jūs zināt, tas saimniecības, padomju saimniecības bija, kādas tur vēl bija Ļeņina ceļi un tā tālāk un tā tālāk. Un tad mēs gribējām, lai viņi iekrīt tā kā jaunībā atpakaļ. Ar svinīgu kolhoza iecirkņa priekšnieces ierašanos un padomju laikiem atbilstošu atribūtiku patiešām tika uzburta tā laika atmosfēra. Te ir bez sajūtām viss tas, kas tev pieder, tu vai izlikt šeit. Baigi foršā sajūta. Patīk. Kas ir tas interesantākais? Viss. Man patīk, kā viņi tie ar tiem ratiņiem dancoja un stilu. Oi, nu vispār. Un tā viss tās spēles, viss. Ļoti interesanti. Vajag nonākt pareizā vecumā un tad arī viss notiek. Šitas man patīk. Laiks ir patīkams, labs, varēja būt bišķi siltāks. Un tad visās aktivitātēs tūlīt startēsiet? Jā, tūlīt sāksim skrūvēt. Tā kā tur ir bumbiņas izbīdījām jau, zirņus izlasījām no pupiņā visu. Cāļus salasījām veselu kannu. Tā kā mums pietiek. Izklaidējies cilvēki, citi cilvēki, paskaties. Tā kā, tās ikdienas sākās tam viss. Tie uzdevumi grūti? Nezinu. man nav tādu talantu, piemēram, zīmēšanu. Man nav nevas talantu. Bet ir iespēja pamēģināt, vai ne? Nē, pamēģinam, visi jau pamēģinam, jā. Tā kā priekš mums vecākam ļoti interesanti bija. Katra grupa tur visādas runas bija sagatavojuši un priekšnesumus un asprātības tādas visādas. Un tagad atkal visas spēles, ļoti, mēs jau tagad, kuras gads ir vai piektais vai kur, no ciemu uz ciemu tā. Šodien nav ērgļi ieradušies, tā pārējie jau visi ļoti jauki. Kā uzsver Salda, ik gadu senioru spēles jūnijas sākumā tie gaidītas ar lielu nepacietību, jo šāda kopā būšana ikvienu izrauj no ikdienas. Kā jūtas seniori Latvijā šobrīd? Dažādi. Kurš jūtas ļoti labi un nav jau arī pansionāti vienādi. Ir, kur nodarbies notiek, redzi, tur tās istabas, kas ir atsevišķi. Tur viņi var ieiet vai skumņi, vai paskatīties atsevišķi televizoru vai radio paklausīties. Bet, ja istabiņā viens grib, otrs negrib, tad ir grūti. Jā, tā nekas var iztikt. Šī kopā sanākšana sāliedē pansionāti savā starpā. Viņi nav tikai savā pansionātā, viņi neredz tikai to savu problēmu varbūt, bet viņi redz, ka visi ir vienādi. Man liekas, tas ir tas pozitīvākais, ka viņi redz citus, kad arī citiem ir tieši tāpat kā viņiem. Zanda stāsta, ka gatavošanās sporta spēlēm pansionātos notiek jau krietnu laiku pirms tam, un te svarīga darbinieku prasme iedrošināt un uzmundrināt. Pirms tam viņi ir uztraukušies, jo viņi nezin, uz ko viņi brauc. Viņiem liekas, ka būs skriešanas, tas kā ir bijis jaunības gados, ka skrien tā ir sacensība, bet īstenībā tas ir viņi, visi mēs viņus mudinām uz to, ka tas ir priekš jums, tas būs tieši tā, lai jūs to visu varat. Un tiesa arī šoreiz īpaši piedomāts pie katras aktivitātes sagatavošanās darbos iesaistot krietnu pulku dzelzaviešu. Bērni un radi un draugi un vīri un sievas, kas nāk un palīdz to visu darīt un domājam. Un no rīta mēs te cēlām visādas tās teltis un visu, jo vakar ir šausmīgs laiks. Ja jūs zināt, ka bija tāds, domājam, kā mums vispār te būs, bet šodien, paskatu, vai nav dieva dāvana, ne saules, nekā. Viss notiekās. Un mums vēl vakarā, bet pēcpusdienā būs balle, zaļuma balle. Brīnišķīga diena, brīnišķīga. Un es domāju, visi seniori, kas ir dzīvojuši padomi laikos, neko darīt, ka viņiem mūši ir pagājis tajā laikā. Viņi to visu var atcerēties, un tas interesantākais, ka atcerēties ar humoru. Nevis ar sāpēm, nevis ar visiem pārdzīvojumiem, kas bija nepatīkami, bet ar prieku. Un prieks patiešām bija jaušams. Smiekliem ijoties ar sacensību garu tika aizvadīta visnotaļ koša diena, kurā katrs no teju pusotra simta dalībnieku no Gulbenes, Madonas un Cesvainas atrada sev tīkamāko nodarbi. Bumbu dinu! Skaitīju! Un skaitīju vēl uz skaitikļiem!
Ko vēl nu, darījām? Piena produktus. Gal, degustējam piena produktus. Tad diena tāda interesanta. Ļoti aizraujoša, šausmīgi. Jā. Kad nožēlos tie, kuri neatbrauc. Jā. Kad nožēlos tie, kuri neatbrauc. Bet visi jau nevar atbraukt. Mēs viņam aizvedīsim vislabākos iespaidus un visu, ko mēs ieguvām. Tiem, kas tur mums mājā gaida. Patīk, jā. Visiem patīk. Ļoti. Citu tad arī brauksim, ja mūs aicinās. Brauksim. Jā, brauksim noteikti. Brauksim. Urā! Paldies jums! Uz šādi atraktīvas dzīves priecīgas un visnotaļ pozitīvas nots arī aizritēja 7. Sporta spēles Dzelzavā. Nākamās 8. spēles seniorus pulcēs Gulbenes pusē.